es midzinu bērnus, tikmēr Krišānis lejā slīpē, šitāds pats troksnis es lieku mājās ir. Tēt, es gribu ēst, nu, maizi uztaisu savu maizīti. Un viņš vienkārši paņem šito savu aparātu, aizstūrē tur, kur viņam vajagas, paņem maizīti, uzsmērē sviestu. Zīmols Eta Tepe ir nācis no mūsu dēla. Mūsu vīzija ir nevis būt pirmajiem, labākiem vai vairāk, bet vienkārši, lai katram bērnam ir sava Eta, tas ir principā ietver to. Ja katram bērnam uz basēles būs Eta, tad jau būsim tie pirmie un labākie. Mūsu bērni jau arī zina, ka mēs, kur mēs katru dienu ejam, jūs ejat strādāt, lai citiem bērniem arī būtu Etas. Lēnā garā audzējām paši tos savus muskulīšus, audzējām to apjomu paši ar savu darbu. Jo sākumā jau divatā visu darījām. Es biju dekrētā mājās, Krišānis kā bezdarbnieks, jā, un tad viņš tā man mēnesi saskaņa, nu, mēs varam slīpmašīnu nopirkt. Es tā paskatos, nu labi, nekur neizklaidēsimies nopirkt slīpmašīnu, jā. Jā, man vajag vēl divas lielās iekārtas, lai es varētu jau to iedomāto 100 vienību dienā daudzumu vēl sareizināta 5. Un tad ir labi. Tad pirmais tāds lūzuma punkts, kur mēs sapratām, ka nu mums ir jāizēlās ceļš, vai mēs paliekam pagrabā, vai tiešām sākam ražošanu, bija tāds pats jau pieminētais pirmais projekts, kur mums viņu apstiprināja, bet mums lauka atbalsta dienas pateica, uzrādiet telpas, kur jūs uzstādīsiet to frēzi, mēs dodam jums naudu. Protams, ka mēs riskējām, mēs pareiknājām, it kā tanī laikā likās varam atļauties. Šodien es rēķinātu, es noteikti pateiktu, nē, mēs nevarējām to atļauties, bet nu labi. Un kur tu tagad ņemsi vienalga 1000, 5000 kaut kādu projektu realizāciju? Nu, nereāli. Bet tieši šī kombinācija, līderis un altums, tas padara to reāli. Ja tev ir kaut cik dzīvot spējīga ideja, tas ir tas veids, tā ir tā taksiņķē, kurai iecēlēt. Tā mēs 3 gados līdz 20 cilvēkiem esam aizauguši un paši vēl neapveram.